Vakar visiem dārgajiem skatītājiem, futbola klausītājiem un sporta cienītājiem pirmais no trim Rīgas derbijiem virslīgas turnīrā 9 dienu laikā. Šajā vakarā translēts no Arkādijas stadiona Pārdaugavā RFS pret Metu. Endi Šibas uzbrukums mēlē, protams, Raimonds Krūlis, numur 9. Kamēr un pirmais moments un pirmie gūtie vārti pēc komandas kapteņa Roberta Savainieka centrējuma izceļās Činons Ofors, 9. Vārti viņam jau šajā sezonā, un nu jau viņš pārsicis savu statistiku pie Daugavpils. Daugavpils rindās viņam šo sezonu bija 8 spēlēs, 4 precīzi sitieni, savukārt RFS sastāvā viņam tikpat spēlēs jau 5 goli, un turklāt tikai trešo reizi izejot sākuma sastāvā. Nu, skatāmies vēlreiz, Savainieks ļoti precīzi uzlika bumbu uz galvas. Nu, vismaz nevajadzētu tā, manuprāt, būt. Raimonds Krūlis, sitiens no distances, tāds ass sitiens. Vislabākajā formā, bet tas, ko Artūrs rāda, ik pa laikam priecē. Visi metīši savā solaukumā. Lipaščeks. Laguns šajā spēlē ir rezervē, bet nu, tikai viens mačs virslīgas sezonā. Ofors pāri vārtiem. Jā, nu, Rīdznieki abas divas komandas, bet, nu, tomēr pierastāk. RFS saka par Rīdzniekiem, mēs no varam uzstīt pa pietiekam objektīvu skaidru pagaidām. Ikauniekas centrē, Lipuščēks 2-0! Šeit nekas nav mainījies, otrais stāvs. Šoreiz Lipuščēks, nevis Ofors, bet Lipuščēkam otrie vārti pret Metu tieši šajā sezonā. Un 2-0 šoreiz gan RFS izdodas dubultot pārsvaru, pārlec Norma Duldriķi. 29. minūtē vārtus gūst RFS spēlētājs numur 43, Žīga Lipuščēks. Slēdus situācija šajā mačā ir ikauniekam uzticēts. Lipuščēks sagalvu Saulītis un vārti! Iztraucēja savam vārtsargam, kā tikai tas ir kalnes bija Normans Uldriķis. Skatīsimies. Nē, tas nebija gan Normans, tas šķiet, ka Raimonds Krūlis drīzāk tas bija. Jā, Raimonds Krūlis. Nu, līdz ar to visdrīzāk. Savainiekam atpakaļ. Centrējums. Emersons. Likās jau, ka būs sitiens. Te ir sitiens un ir 4-0. Nu, šis laikam gan vārtu gums ir skatīts Solovjovam, bet nu arī varam principā teikt, ka vārtu gums savos. Bet nu tā kā Aleksandrs trāpīja Rāmī, nu tad vajadzētu droši vien, ka viņam skaitīt. Lai arī, protams, ka šis pēdējais akords šajā sitienā piederēja tieši Metas aizsargiem. Pie bumbas. Un arī pirmais moments un arī vārti! Raimonds Krūlis! Plakāts metai palīdz un Raimonds Krūlis panāk 1-4. Beidzot ir iemesls arī papriecāties gan komandai, gan līdzjutējiem. Vārtu pārliknis pēc Lipuščēka sitiena. Vieni vārti Slovēnam šajā mačā jau ir. Pagājušajā spēlē cik daudz pārlikņu un arī stābu bija RFS 4 vai pat 5. Ikaunieks. Sitiens Saulīts. Kvadio. Sorokins pieslēdzas. Ikaunieks un skaisti vārti Jānim. Un tas ir 5-1. 5-1. Atkal visi lasām Saulīšu sejām. Bet nu, šī bija laba kombinācija un beidzot nevis pēc klasiska centriem, tiešām pēc izspēles. Tādi vārti kādus es prasīju un šķiet, ka tikai atkal nebija Rikšets no aizsarga. Jālikt atkal nervozēt, piemēram, otrā puslaikā vēl viens centrējums, Ikaunieks, Lemājieč! Kāds no metas izglāba, vai nu Saulīts vai Uldriķis? Sorokins. Sorokins sits stāps, jā, nu. Varēja vēl viens kreisās malas aizsargs iesis, nu pēc tam Ikaunieks arī sit no distancītas pāri vārtiem. Domāju, ka klubi jau principā zina tos, kuri pretendē uz izsaukumu. Šeit Kaspars Ikstens tomēr nenotur bumbu laukumā. Un pat izspēlē. Labi izspēlē RFS, bet tas gan šajā mačā ir viss. 5-1 RFS uzvar.